Un pie pirmā galda mums ir uzvarētājs Dmitrijs Dvorianskis. Turpinām Vairis Kokorevičs, Edgars Krūmiņš. Gatavojam! Piekļošam pusfinālā Edgars Krūmiņš, Dmitrijs Dvorianskis pie pirmā gāda. Un cīņas saitēs arī pie pirmā gāda, sakos. Strāgā cīņa! Pauze sagatavoties, dodam. Veķa liet zemē! Veķa liet zemē! Cīņas saitēs pie otrā gaudas, tur finālis.